Nu, bet ja mēs paši tepat vēl pirms īsa brīža bijām liecinieki tam, ka nav vienprātības, ko tad darīt ar padomju laika pieminekļiem, izskatās, ka tāda lielāka vienprātība ir par koku lomu pilsētvidē. Un ļoti daudz cilvēki ir tiešām vienojušies vienā idejā, ka koki pilsētā jo vairāk, jo labāk. Un jāsaka, jo vairāk skatītāji mums ir, jo vairāk arī viņi zvana un stāsta tiešām lietas, kur kāds varētu apdraudēt kokus pilsētā. Paldies par to un par to arī mūsu nākamais stāsts. Šeit, Zaslauka ielā 13, tiek plānots būvēt jaunu daudzdzīvokļu māju. Vietējie iedzīvotāji ir satraukti, ka iespējams no būvnieku rokas cietīs šeit augošās liepas. Zaslauka ielā 13 parādījās plakāts, ka šeit cels daudzdzīvokļu māju. Informācija ir pārāk skopa, jo līdz galam nav skaidrs, kas notiks ar šeit augošajām liepām. Jautājums, vai šīm liepām nav dišskoka status un vai celtniecības procesā nav apdraudēts šo liepu liktenis. Tālāk aicinām dišskoka ekspertu Gunteniņu un dodamies veikt mērījumus, lai noteikt, vai šeit atrodamas arī dišskoka kritērijiem atbilstošas liepas. Te mēs redzam, ir koku rinda bijusi, reku vēli divas, viņas kaimiņienes saglabājušās. Šeit noteikti vēl bija divas liepas, es tā nojaušu. Un tā kā tās viņas agrākā kaimiņiene gājusi bojā, tad šī var ļoti labi veidot vainagu. Stumbrs ir monolīts, ļoti vērtīgs koks. Skaisti izveidots vainags, pilnīgs apēļš. Viņš ir ļoti laimīgs koks tajā ziņā. Tā, es laikam tikšu te cauri. Tā, knapi. Te ir 3 m12. Apkārtmērs stumbram. Tā kā mērīšanai esam izvēlējušies resnāko liepu, secinām, ka līdz Rīgas noteiktiem dišskoka kritērijiem tai pietrūkst 18 cm, bet pēc aptuveni 5 gadiem tā jau varētu iegūt dišskoka status. Te nevarētu celtnieki tā bezgalīgi izvērsties. Reku beidzas koku vainagi šim liepām, tātad te būtu tā robeža, lai kaut kādi celtņi un mašīnas nebraukā ne pa saknēm, tāpēc, ka viņu tik cik tāli vainagi, tad apmēram ar tā sakņu robeža vieni. Noskaidrojam, ka būvnieki paredzējuši izcirst vien 9 kokus, no kuriem lielākā daļa jau ir nokaltuši. Savukārt nevienu liepu aiztikt nav plānots. Ja šie te būvdarbi tiek plānoti koku vainagu projekcijas zonā, Tātad šajā gadījumā ir jāpēcina attīstītājiem certificēts arborists, kuram tad arī ir jāizstrādā šis te plāns, kādā veidā tad šie te koki ir saglabājami. Papildus tam ir arī Rīgas teritorijas izmantošanas atbūves noteikumi, kas paredz, ka ja šie te būvdarbi tiek veikti koku tūmā, tad attiecīgi šiem te kokiem ir jāiežogo viņi ar speciāliem vairogiem, kā arī zemes virskārta ir jānoklāja ar lielām plātnēm, kas principā novērstu būvniecības smagā transporta sekas un zemes pieblietēšanos. Lai gan būvdarba laikā nav plānotas skart liepas, noteikumi nevienmēr tiek ievēroti. Tādēļ, ja novērojat kādus pārkāpumus, ziņojiet par to Rīgas būvvaldē.